Liepājas ostā virs ūdens šonedēļ pacēlās šeit agrāk neredzēta ierīce, kas ikdienā tiek izmantota vēja ģeneratora apkopē. Liepājas osta jau paudus, ka vēlas kļūt par vēja parku atbalsta bāzi, tāpēc daļu savas teritorijas atvēlēja robotu treniņiem. Vēja turbīna šeit nav, tāpēc mācībās tika izmantots aptuveni tikpat augsts ceļam krāns. Šis ir tikai viens no mums daudziem robotiem, ko mēs esam saražojuši, izdomājuši, izgudrojuši. Šis konkrēti ir sazemējumu mērītājs robots. Mēs esam tādu stabilu vietu tirgu dabūjuši uz sauzemes. Mūsu uzņēmuma mērķis tagad arī šos pakalpojumus sākt sniegt uz ūdens. Latvijas uzņēmums Airons šobrīd nodarbina aptuveni 350 cilvēkus, kuri izgudro, ražo un vada robotus, kas vēja ģeneratoru remontu, tīrīšanu un cita veida apkopi, šobrīd veic 25 pasaules valstīs. Uzņēmums saņēmis Eiropas jūrlietu un zivsaimniecības fonda atbalsta finansējumu 1,7 miljonu eiro apmērā, kas ļauj testēt un pielāgot esošos robotus darbam jūras vēja parkos. Zemes mums noliekās šie te enkuri. Mēs zinām, kur viss atrodas nulles līmenī jūrā, visi līmeņi mainās, traumas, viss kaut kas. Un tad ļoti daudz nezinām ir tas, ko mēs gribam šeit. Mēs gribam to visu pārbaudīt, un lai mums maksimāli maz pārsteigumi ir, tā, ka mēs dosimies atklātā jūrā. Uzņēmējs stāsta, ka pieprasījums pēc viņu robotu pakalpojumiem strauji pieaug, jo vēja parku īpašniekiem neretesot grūti atrast cilvēkus turbīnu apkopēji. Tā problēma tirgoja, ka tās vēja turbīnas tik ātri pieaug, un tas darbs ir tik specifisks, un ne visi ir gatavi ceļot pa pasauli, ne visi ir gatavi kāpt augšā un darīt to darbu, kas nav nezam viegls. Viņš pilnībā aizstāja cilvēka darbu, tas, kur agrāk cilvēki kāp augšā ar viņšām, laidās lejā un riskē ar savu dzīvību, tagad mēs to visu varam izdarīt vienkārši noliekot robotu. Šobrīd uzņēmums saņēmis piedāvājumu apkalpot vēja parku pie Skotijas krastiem un paredzot klientu skaita pieaugumu arī Latvijā, meklē jaunus darbiniekus. Ines Ķestere, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.